Re! Viss ēters ir te! Katrs piektais Latvijas iedzīvotājs patērē nelegālu saturu. Par nelicencēta audio-vizuālā satura izplatīšanu šogad sākti 6 krimināla procesi. Valsts policija atklāja, ka tā sagatavojas rīcības plānu, lai uzraudzītu sociālos tīklus un sludinājumus, kuros tiek piedāvāts aizliegtais saturs. Vairāk stāst Madara Līcīte. Līdz ar Krievijas iebrukumu Ukrainā, Latvijā netiek translēti Kremļa propagandas kanāli, taču iedzīvotāji tik un tā mēģina ierobežojumus apiet un nelegāli izmantot ne tikai austrumos, bet arī rietumos radītus kanālus. Jūs izejat uz ielas, katrs piektais cilvēks, ko jūs redzat, zog nelegāli saturu. Tas ir fakts. Pirātisms kā faktors atstāja Latvijas mediju industrija, es teiktu, diezgan tādos bada apstākļos. Ja? Un tā nav laba ziņa nevienam. Tā arī nav laba ziņa informatīvās telpas kvalitātei un drošībai. Valsts policijas pārstāvis Saeimas deputātiem atklāja, ka nelegālo saturu arvien vairāk izplata tieši interneta vidē, un valsts policija seko līdz arī straumēšanas serveriem. Kopumā policija šogad veikusi 27 pārbaudes. Savukārt krimināla vajāšanas uzsākšanai nodoti 4 krimināla procesi. Pēdējā mēneša laikā divos krimināla procesos veiktas procesuālas darbības, rezultātā vienai personai piemērots drošības līdzeklis apcietinājums. Krievijas propagandas kanāli parasti ir iekļaujās nelegālās televīzijas tajā kanāla listē un tātad vēršoties pret šiem te autortiesību objektiem, vienlaikus mēs arī vēršamies pret Krievijas propagandas kanāliem, un pēdējās lietās arī esam piesaistījuši NPLP ar lūgumu sniegt informāciju par iespējamo kaitējumu, kas radīts ar noziedzīgo nodarījumu citām interesēm, tieši ar Krievijas kanāla izplatīšanu. Saeimas deputāti piedāvā atbildību par nelegālu saturu izmantošanu kriminalizēt un aicina policiju cieņu pret šādu kanālu patērēšanu noteikt kā vienu no prioritātēm. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.